bet pretkuģu raķetes, par kuru iegādi šonadēļ lēma valdība, stiprinās Latvijas krasta aizsardzību. Plānots, ka to iegādi izmaksās aptuveni 110 miljonus ASV dolārus, un ieroči Latvijas rīcībā varētu nonākt pēc 2 gadiem, bet līdz tam ir plānots veikt arī personāla apmācību. Stāst Dacis Tirāni. Naval Strike Missile var sasniegt mērķus līdz pat 185 km attālumā. Šo raķešu sistēmu lieto tādas NATO dalību valstis kā ASV, Polija, Vācija, Lielbritānija un citas. Latvija tās nolēmus iegādāties, lai stiprinātu savu krasta līniju. Mēs tomēr esam jūras valsts un faktiski mums ieskatās arī no Baltijas valstīm mums ir visgarākā krasta līnija un protams, kad ir būtiski arī nodrošināt aizsardzību pret draudiem, ko rada kuģi, tā skaitā arī desantēšanās kuģi, un tādēļ nu, šī faktiski ir ļoti būtiska jauna spēja, ko līdzās ar pretgaisa aizsardzības sistēmām bruņoties spēki ieviesīs. Pretkuģu raķešu sistēmas ir viena no prioritātēm līdzsakas vidējās darbības pretgaisa aizsardzības sistēmām un raķešu artilērijai, ko paredz aizsardzības ministrija. Plānots, ka Naval Strike Missile tiks piegādātas pēc 2025. gada. Šīs raķešu sistēmas iegāda iezīmē bruņoto spēku pārēju uz jaunām aizsardzības spējām ar lielāku uguns jaudu un mērķu iznīcināšanas radiusu, un tas būtiski stiprinās Latvijas krasta aizsardzību. Ieroču skaitu ministri neatklāja, minot, ka kopējā līguma summa ir vairāk nekā 100 miljoni dolāru. Es varu atklāt par cik mēs viņus pērkam, nevaru atklāt cik mēs viņus pērkam, bet kopējā līguma summa ir 110 miljoni dolāru un attiecīgi tad šis ieļauj ne tikai raķetes, palaišanas iekārtas un komandvadības moduļi, bet arī tālāka apkalpošana un apmācība un arī, protams, visu nepieciešamās rezervdaļas. ASV plānots nodrošināt atbalstu arī karavīru apmācībā, sistēmu lietošanai un uzturēšanai. Dacis Tirāno, Lavs Peršavits, Latvijas televīzija.